No Dānijas iegādātās pretgaisa aizsardzības raķetes Stingers Latvijā varētu nonākt šā gada beigās vai nākamā gada sākumā. Tā šodien raidījumā Rīta panorāma sacīja aizsardzības ministrs Raimonds Bergmans. Viņš uzsver, ka pretgaisa aizsardzība Latvijā ir prioritāra joma un šim darījumam ir būtiska nozīme Nacionālo bruņoto spēku attīstībā. Līgums par pretgaisa aizsardzības sistēmu Stingers iegādi no Dānijas bruņotajiem spēkiem tika parakstīts pagājušo piektdienu. Raķetes plānots nodot gan profesionālā dienesta karavīru, gan zemesardzes bataljona rīcībā, tādējādi izvietojot tās visā Latvijas teritorijā. Tās ir tuvās darbības pretgaisa aizsardzības sistēmas, kas ļauj pasargāt no dažādiem uzbrūkošiem objektiem, tādiem kā helikopters, ja, līdz ar to. Bet, protams, ar šīm iekārtām var iznīcināt arī dažādas infrastruktūras, komandu vadības centrus, tiltus un daudz citas un aizstāvēt. Tā kā, nu, tas mums tiešām ir ļoti, ļoti būtiski. Šī summa nav liela, bet to, ko mēs iegūstam, daudzi mūs tiešām, zināmā mērā, apskauž par to summu, ko mēs iztērējām. Mēs iegūstam pilnu, gandrīz spektru šais spējas attīstībai. Precīzi darījums summu Bergmans pagaidām neatklāja, atzīstot vēl jāpielāgo sistēmas lietošanai nepieciešamā infrastruktūra. Ministrs norādīja, ka pastiprināta uzmanība pašlaik tiek pievērsta Krievijas un Baltkrievijas kopīgajām militārajām mācībām Zapad. Kaut arī to aktīvā fāze gaidām tikai septembra vidū, mācības jau ir sākušās, Krievijas bruņotās tehnikas vienības tiek pārvietotas uz mācību norises vietu Baltkrievijā un Latvijas robežas tūmā notiek desantnieku un jūras spēku mācības. Pēc Bergmaņa teiktā tieši militāru draudu Latvijai nav, bet pērn pieņemtais Varšavas lēmums, kas paredz pastiprināt sabiedroto spēku klātbūtni Baltijas valstīs un Polijā, ir pastiprinājis bažas par Krievijas agresiju.